Labvakar, godājamies skatītāji, prieks jūs redzēt pie TV ekrāniem. Jūs skatāties raidījumu Preses klubs un es esmu Aivis Ceriņš un ar mani šodien kopā būs raidījuma viesi, žurnālists, gids, cilvēks, kas ar ceļošanu ir uz tu, tiešākajā nozīmē Raits Strautiņš. Psihoterapeite, es teikšu, arī aktrise, jo es arī spēlēju, jā. Aina Poiša. Viņš to nezināja. Nezināja, bet Elmārs arī ir ne tikai pavārs, ne tikai uzņēmējs, viņš arī ir šoumens. Elmārs Tānis. Oh, sveiki. Tepat kaimiņš no Blaumaņēles. Vai ne? Nu, ko, draugi, šodien parunāsim par Latviju, kā Eiropas Savienības prezidējošo valsti. Parunāsim par notikumiem Francijā, par dreskodu operā, kā moderni ir teikt, kas tad uz operu ir jāvelk mugurā džinsi, iešļūcenes vai tomēr smokings un kāda zolīdāka apavi un kaklasaite. Par to visu raidījumu gaitā, bet tēma numur viens šodien ir atklāta Eiropas prezidējošā valsts Latvijas tā kā prezidentūra, un Junkura kungs ir apņēmis pie pleca Straujums kundzi un ir ievedis Eiropas prezidentūrā Latviju. Ļoti aizbildnieciski. Vai ne? Nu, viņš tomēr ir tēvs, tā kā Eiropa šobrīd kaut kādu laiku, 4 gadus. Daudz tiek runāts, nu kā nu tagad būs? Ir solīts, ka nu, mēs tagad būsim zināmi un mums tas būs milzīgs ieguvums. Un tad pirmais jautājums būs, vai jūs zināt, kas bija iepriekšējā prezidējošā valsts? Es nesen uzzināju, tā bija Lietuva. Bija Lietuva? Itālija un Lietuva. Itālija un Lietuva. Jā, tūtam, bet nav Lietuva. Tūtam, tūtam. Pēdējā bija Itālija. Hilmāri, tu... Es ainai piekrītu visām Lietuvām. Labi, izbrauc. Bet jautājums galvenais tāds, ka vai tiešām tas būs tik liels iegūms? Un ko tas dos tiem pašiem iedzīvotājiem? Tiem vienkāršiem ierindas pilsoņiem. Arī Lauris Reniks savu Twitter kontā uzdevis jautājumu, kas bija iepriekšējā un ko tas man ierindas pilsonim dos? Labi, rīdziniekiem sastrēgumi, kaut kādas nērtības, netiksim jaunajā bibliotēkā. Nu, tāda sīkuma. Bet tā globāli mēs paskatāmies Latvijas geogrāfiskajā kartē, ko tas mums iedos. Jūs prāt. Ko gribas teikt, nu un tad. Nu un tad, nu, un tad. Jo tas vien, ka mēs nezinām, kas bija iepriekšējā, un mēs neesam vienīgie par šo jautājumu ļoti bieži diskutē, un cilvēki sakautrējās. Ne jau viss var tā dūšīgi pateikt, o! Kas tad īsti? Tas vienam, man liekas, ir pierādījums, ka tik lielu rezonansu tas neizsauc. Tas ir kaut kāds tāds formāls vairāk pasākums, kas varbūt piešķir lielāku atbildību mūsu politiķiem, ja viņiem, teiksim, šajā sakarā ir jāpieņem tādu atbildīgāku lēmumu Eiropas kontekstā. Bet mums, man liekas, tiešām tagad ir sastrēgumi šodien, rīt, parīt. Ja? Mēs zinām, ka varbūt vēl ir kaut kādi īpašie viesi, kas pie mums ir ieradušies. Varbūt viņi apmeklēs mūsu operu, piemēram, vai vēl dažas labas lietas, bet mums kā iedzīvotājiem cerēt uz to, ka tas kaut kādā veidā mūsu nozīmību cels, mūs padarīs svarīgākus, un mēs pieņemsim arī nu, tādu atbalstu lielāku, kas mums mūsu interesēs ir, vai ne? Galvenokārt. Sapratni un atbalsts šajā situācijā, kas nav stabila. Es nezinu, es joprojām esmu skeptiski par šo jautājumu, ja tu zini. Nu, tā nevar, vajag optimistiskāk, ja. Mums ir paceltu enerģiju. Nu, kā uzņēmējs, kā optimists, paskatās to optimistiskajā lomā šobrīd Elmārs Tānis. Es domāju, ka, Aina, es tev piekrītu, ka, teiksim, tās pirmās lietas, ko teici, bet es domāju, ka šobrīd mums ir arī iespēja. Un tā ir iespēja arī tautai kaut kādā veidā runāt un teiksim, darīt kaut ko, parādīt savus neapmierinātības arī kaut kādā veidā. Bet kam, mēs, lai mēs parādām? Mēs jau klusējam, bet presa šeit arī ir, vai ne? Protams. Presa šeit ir, mums ir iespēja parādīt. Visi Eiropas galvenie mediji ir šobrīd Latvijā. Nu jā, viņš šeit ir, mums ir iespējas arī parādīt. Nu, es zinu, ka Beļģijā tur katru dienu ir kaut kāda. Katru dienu, es braucu vienreiz, mums tur ved pa ceļu un tur sastrēgums. Es saku, nu, katru dienu ir sastrēgumi, katru dienu demonstrācijas. Varbūt Latvijā mums laiks ir kaut ko demonstrēt, parādīt kaut kādas mūsu neapmierinātības vai kaut ko tamlīdzīgi. Nevis tikai pozitīvi, bet arī tas ir pozitīvi. Cīnīties par savu lietu, savu gribēšanu, par savu problēmu. Jā, tu domā parādīt neapmierinātību tādā Eiropas līmenī. Tas, Eiropas... manuprāt, nebūs forši, mēs kaut kādas iekšējās vēsts mazgāšanas tagad noliksim pie... Jo tas mentalitātei nemaz nepatīk, vai ne? Nē, bet tiesības, jo mums kā latviešiem ir tikpat liels tiesības kā visai pārējai Eiropai, un mums ir jāparāda, ka mēs gribam to pašu Vācijā un Francijā. Un, es nezinu, ir vēl droši vien dažas valsts Eiropā. Es jokoju, es zinu. Jā, taču tomēr arī tad, kad citas bija prezidējošās valstis, nu teikt, jau arī tā pati presines, ko rakstīja, un tā tālāk mēs tā šausmīgi pievērsām uzmanību. Nu, es nezinu.
Un vai viņi izmantoja šo iespēju, pa ko Elmārs runā? Es esmu kaut kā ļoti skeptisks. Bet ir viena cita lieta, arī kā presa pārstāvs. Ja mēs paskatāmies, kas ir presē, kas ir Latvijā uz pirmās lapaspuses, un kas būtu, teiksim, Londonā vai es nezinu, Frankfurtē, kas ir pirmajā lapaspusē, tad mums ārzem ziņas šeit gandrīz neegzistē. Nu, paskatieties, kas ir avīzēs. Ko mēs vispār... Tūlīt atvērām, jā. Kas mums trīs šodien? Es domāju, ka tas pats arī būs, kas visos portālos rakstīts. Portāls būtībā nonāk ātrāk. Ļoti maz ir vispasaules ziņas vispār. Ārzemēs tas ir drusiņu vairāk, kad ir redzot. Jā, šeit ir kaut kāds. Nu, tur ir pat teroristi, tās ir lielākās ziņas, kas ir Parīzē. Un tā tālāk. Bet principā, ja mēs lasam mūsu presi, ļoti maz ir rakstīts par ārzemēm, kur pretī otrādīgi tur ir un mums būtu iespējas tikt uz kaut kādīgi. Nu labi, šis ir tāds politiski noskaņu viss. Tikko beidzās Rīga Eiropas kultūras galvaspilsēta, un kas arī bija tāds zīmīgs liels notikums, kuram lielo punktu zī nu, pielika kinobalvas pasniegšanas ceremonija operā jau pieminētajā. Raita, tavā profesionālā karjerā, tu daudz ceļo, noteikti Eiropa ir, tev zinām, tā kā pieci pirksti, tu var izbraukt un iziet visas pilsētas. Tev ir nācies būt kādā no pilsētām, kas ir Eiropas kultūras galvaspilsēta tajā laikā? Ir atšķirība? Nē, kā man liekas, ka tā nav sanācis. Varbūt dažādos kaut kādos citos nozīmīgos brīžos kādai pilsētai, bet kultūras galvaspilsētā. Es pat nezinu, kas pamanīju. Un kas tagad ir? Un kas tagad ir? Kāds zini šeit, kas tagad ir? Labs jautājums. Ja nemaldos Tallinu. Un vēl viens skandināvijas pilsēta. Es nezinu. Nu, tikko bija Rīga. Mēs varbūt varam ātri nosprēdžot, vai mēs neizgāžamies. Vai šeit kāds studijā? Vai kāds zin? Bet, nu, tas saucamais, teikšu angliski, feedbacks no tā visa, kaut kāds šilgtermiņā ir. Nē, nu noteikti, jo, ka ir. Tie pašā tūrismā. Cik daudz mēs viņu pamanām, tas var būt cits jautājums. Nē, nu, protams, ir ļoti jauka, ka ir tiksim, tur pasaules kūra olimpiāda, nu, sabrauc dziedātāji no malu malām. Ja? Un, protams, viņi aizved mājās kaut kādu zināmu pieredzi un kaut kādas stāsts un savas atmiņas par Latviju. Nu, ļoti jauki. Bet nu, cik tas ir tādā globālā kontekstā nozīmīgi, mums, ka to ļoti grūti izvērtēt. Nu. Nu, bet varbūt no tūrizma viedokļa tas ir baigi spēcīgi, jo varbūt, zin kā, nezinu, cik liela tā reklāma skanē un tā tālāk, kad varbūt cilvēkiem vispār tā mazā Latvija nav bijis zinām un pēkšņi redz, pasies to un šito, wow, tas skaisti. Es tieši patrāpjos lidostā, tad, kad kura olimpiādas dalībnieki brauc projām. Nu, tik pārpildīt lidostu es tiešām nebija redzējis. Kāds bija sejas viņiem aizbraucis? Nē, nu, priecīgi. Pacilā. jā, viņiem pozitīvi. Jautājumi bija patīk. Tad ir cerības, ka tā mutvārda reklāma arī ir tas labākais, uz ko mēs varam cerēt. Ja tie reāli cilvēki, kas šeit ir bijuši, un mēs esam parādījuši jau no labās puses, kas tiešām tā bija, cepuri nost visai radošai komandai, kas strādāja gadu garumā un ilgi pirms tam, lai tiešām mēs piedzīvot tādus pasākumus, par kur domā, lepnums sirdī, kad tieši mēs tā varam. Un kad tā bija arī cerība, ka šī kora olimpiāda varētu būt jauna tradīcija, nevis tikai dziesmas svēka, bet vēl viens milzīgs notikums, un tas jau ir ar lielāku vērienu, vai ne? Ja tikai pietiku dukas izvest to līdz galam, jo es domāju, visi bija tā pārguruši, vai arī kāds īpaši pateica viņiem paldies cilvēkiem, kas reāli uz to strādāja, jo tas arī ļoti svarīgs motivējošs iemesls, ka kāds viņiem iedod feedback tiem, kas organizē šo jautājumu, lai mēs visi pēc tam varētu būt lepni, ka kā ieguvums mums ir pateicoties šim gadam, ka mums ir vēl viena jauna tradīcija, ko mēs varam baudīt bez skaļas publicitātes. Tāpēc, ka mēs tam dabūjuši to gatavu, atpakaļ, vai ne? Jā. Un kaut vai, teiksim, Facebookā nu pat bija, man rādījās manā timelinā, kad ir skaistākās sievietes pasaulē un Latvijā ir, teiksim, numur viens. Un visi šie cilvēki, viņam bija iespējas redzēt mūsu skaistās daļās dāmas, kas šeit ir īstenībā. Jā, tad brīdus tūristi tagad brauc vēl vairāk. Reklāma, bet tas ir mazāk tagad. Varēja būt, wow, cik tur bija skaistas sievietes, un jābrauc vienkārši, vai ne, daļ
nezinu no mūsu kultūru. Jautājums, ko viņi grib no tām skaistajām sievietēm, vai tas, ko Raiti saka, ir tas, ko tu saki? Man patīk, kā šī saruna aizvirzīs. Es no, ne uz to no, no Junkera un Straujuma. Aiziet operu varbūt. Jā. Cerība. Es gribu pēdēt Raitim. Kā cilvēki runā par Latviju ārzemēs? Tie paši tūristi, kas vēlās apmeklēt Latviju, Baltijas valsts, ko viņi saka? Kāds viņu priekšsats ir? Lielākoties neviens nezina, kur tā Latvija tāda atrod. Sāksim ar to. Tas ir pirmais. To. Labi. Bet ja zini. Ilgi ir jāskaidro, kur atrodas Latvija visādiem tiem pašiem kaut kā amerikāņiem. Nerunājot nemaz par kaut kādām nu, mazām zemēm. Kā, Austrum valstīm. Nu, nē, nu pieņemsim tādā Bolīvijā. Nu, viņam prātā nenāk. Kas tā Latvija? Kur viņi tāda atrodas? Baltijas jūra tāda mazīja. Tas viss ir visur jāskaidro. Bet es jau domāju, ka nu, kad to, ko ir izdarījuši gan mūsu sportisti, gan mūsu, teiksim, kultūras izcilnieki, nu, lielākoties tieši operas diedoņi un tā, ka to neviens politiķis to nevar. Pat ne prezidentūra Eiropas Savienībā? Nē. Nothing special, tas, ka labi palīdzēja toreiz. Nu, tas aizgāja tautās. Nu, arī tā ir reklāma. Jā. Cik Kanādā daudz par Latviju zina? No. Neskatot tavus paziņu loku, tie, kas zina, ka tu esi Latvijā dzīvojis un radiniekus. Nu labi, es šeit 22 gadus tagad dzīvoju Latvijā. Un grūti teikt, kas tur tagad notiek, bet es domāju, ka Kanādā es gribētu teikt, ka droši vien zinu vairāk nekā Amerikā, ja mums vairāk tāda diversity, es nezinu, kāds teikt diversity. Nu, daudzveidīga kultūra ir, teiksim. Mm-hmm. Daudz nacionālāk vēl kā Amerikā. Jā, Toronto un arī turās pie tā visu nu, pie tā kultūra, pie savējā. Un, ko es zinu par, mēs esam Eiropā. Eiropa jau tiem Ziemeļa amerikāņiem ir svarīgi, nu, tāpat kā, teiksim, cik jūs zināt par Oregānu štātu vai par kaut kādu, teiksim, Albertu. Vispār zinu, kas ir Alberta? Alberta ir viena province Kanādā, nu, kas ir droši vien 4-5 reizes lielāk par Latviju, bet nu, kā piemērs, teiksim, nu, kāpēc visiem ir jāzina par mums, vai mēs zinām, vai mēs vispār zinām, kas ir Lichtensteina, vai ne, teiksim, kas tur notiekās, kas ir tepat blaks. Tu zini, kaut ko bija Lichtensteina. Morāli jāsāk pašiem ar sevi ir sākumā vienkārši. Vai ne? Mēs gribam, lai visi zina par mums tā tālāk. Un rūlēm pa priekšu. Jā. Labi, slēdzot šo tēmu, ļoti interesanti bija tieši pirms preses klubē, es augšā sēdēju gatavojos un gāju tiešraid, no Eiropas Savienības dialogs ar iedzīvotājiem, kur bija gan mūsu Dombrovska kungs, gan Junkers, visi vadošie vīri, viņi runājās ar iedzīvotājiem, atbildēja uz jautājumiem. Un tad pienāca zvans kolēģiem ziņu studijā, ko jūs tur rādat, kas tas ir? Un kad cilvēki nesaprot, kas tas ir? Un tas bija tāpēc man bija pirmais jautājums, ko tas dos un vispār cilvēki zina, ko tas par nozīmē. Tāpēc man radās tas jautājums. Tā kā redz, ka cilvēki nezin. Tā kā jūs bracat tiešraides dažādas no Latvijas Nacionālās bibliotēkas, no sanāksmēm un visi pārējā, tad jūs zināt, ka tas ir saistībā. Tajā sakarā. Jā, ja mēs pa skaitļiem runājam, es tā atradu. Būs aptuveni, neprecīzi, 427 sanāksmes ir jāsarīko Latvijā. Pusgadu laikā. Jā. Jūs domājat, ka tas ir papjoms. Bibliotēka strādā vai nestrādā? Tagad? Viņa šobrīd būs kādu laiku slēgta apmeklētājiem, darbiniekiem. Tā būs tā kā slēgtā zona, darba zona. Nu, lai strādā labi, ražīgi un lai visiem ir forši. Es domāju, ka mums kaut kāds labums tur ir palīdz mums to bibliotēkas kredītu nomaksāt. Un... Jā, būs mēs pa ko logs notīrīt. Būs, jā, būs. Pareizi. Ko logs notīrīt? Man ne? Jā, apstāstu. Piecietīsim. Jā, bet logi būs tīri. Man ne? Logi būs tīri. Forši. Varbūt kādi eiropieši mazgās tos logs. Nu, varbūt arī. Varbūt arī. Viestrādnieki. Jā. Varbūt viestrādnieki no Francijas. Jo nākamā tēma ir par Franciju un par notikumiem Francijā. Varbūt esat dzirdējuši, varbūt neesat dzirdējuši par to, ka iebruka žurnāla redakcijā. Žurnāls saucās Charlie Hebdo, kur iepriekš bija publicējuši tādu satīrisku fotogrāfiju ar Muhamedu, tā nedaudz izsmijot islāmu kultūru, viņa ticību. Tas gan notika 5. gadā, 2005. Ir pagājis pietiekoši ilgs laiks, bet nu, redz kā atnāk atpakaļ ilgākā laika posmā kaut kādas lietas. Ja man liekas, ka nesanāk. 5. gadā bija Dānijā. Dānija, un pēc tam viņi pārpublicē. Tas bija tieši gan līdz... 10 gadu intervāls sanāk? Apmēram, jā. Kla... Vai ne? Jo tas bija tas iemesls.
Nu, tas ir tas iemesls, lai gan speciālisti izsakās, ka tas vienkārši tiek iedots kā iegansts pamatots, kuram it kā viņam varētu ticēt. Bet patiesībā tas mēģis ir pievērst uzmanību islāma valsts, šī radikālā kustība, teroristiskā kustība. Un ir gājuši bojā žurnālisti, ir noticis sprādziens pie Mošejas kebabu tirgotavā, un šobrīd šie šāvēji tiek meklēti pa Franciju, un viņi kā ir atrasti benzīna tangā, kur viņi ir aplaupījuši, un atkal viņi bēg. Nu, kaut kā tā, notikumi, kad aiziņa asu, un Francija šobrīd ir uz tādu nažu asmenis, un visi meklē un skatās. Es gribēju parunāt tādā kontekstā, ka mēs esam ļoti saistīti, mēs tik runājam. Eiropas Savienība, mēs esam kopā ar viņiem. Viņu vārds arī ir mūsu vārds, un mūsu vārds arī viņu vārds ir. Nezinu, cik daudz tas jāuztraucās šeit Latvijā dzīvojošiem? Ir par šādiem, teiksim, radikālām kustībām, kas var kaut ko pie mums darīt, terorakti, uzbrukumi? Vai mēs esam tādā diezgan izolācijā no tā visas maliņā? Kā jums šķiet? Jo cilvēki lasa tās pašas ziņas un skatās, ko viņiem domāt. Jā, nu man ir ļoti grūti atbildēt. Es domāju, šeit varbūt vairāk vajag tādu kompetenci, ka tiešām tu saproti to lielo politisko cīņu aizskadrā vai kadrā, kā kurā brīdī, kādi ir tie rīcības motīvi, bet viennozīmīgi cilvēki, nu, kas iedziļinās, saprot, mēs esam pārāk tuvu tam. Un kādā pasauli viņi tā kā briež tādām reformām, kur islams sev grib pieteikt arvien agresīvākā veidā. Mm-hmm. Vienkārši mums gribas ticēt kaut kādām humanistiskām idejām, bet reizēm varbūt mēs riskējam, ka mēs paliekam naivi un lēticīgi ar to. Bet tā pašā laikā tikai baidīties. Bailes jau arī nav nekāds ierosinājums pieņemt adekvāts lēmums. Mm-hmm. Es nezinu, man liekas, bez... Reizēm griežam uz riņķi šīs tēmas, vienkārši precedenti ir atšķirīgi, bet tās tēmas ir, kā mēs jūtamies ļoti. Šeit un ko mums darīt ar to, mm-hmm. vai ne? Tieši tā. Un vai kāds var pateikt vien konkrētu scenāriju, tāpēc arī bieži vien pirms vēlēšanām šī tēma bija viena no galvenajām. Kāda ir mūsu drošība? Vai tas ir uzpumpēts, tas ka mums ir vajadzīgi pumpēt iekšā drošības vārdā ļoti daudz līdzekļu, vai tas kaut ko dos? Mm-hmm. Ja tās ir pilnīgi citas stratēģijas, ko risinā. Bibliotekas ēkā vai kaut kur citur, nevis šeit. Mm-hmm. Es esmu retoriska. Jā, paldies, kungi, kaut kas piebilstams. Cik smags jautājums īstenībā, jo, es domāju, teiksim, atkal vai islāma gribēja to, vai atkal teroristi, kas ir daži cilvēki, kas bojā citu vārdu kaut kādā veidā. Kas mums Latvijā? Es bieži esmu domājis, vai tiešām mums kaut kāda krievu latviešu lietas nenotiks, jo mums ir diezgan skaļi arī runā par šīm problēmām, un es kādreiz domāju, kad tas eksplodēs, un vai tas eksplodēs, un es ceru, ka ne, bet... Mm-hmm. Tu domā, ka tā ir bumba laika degla? Nu, ja mēs tad... Nu, tas ir aktuālāk. Es domāju, ka tas ir aktuālāk. Priekš mums, es domāju, ka tas ir aktuālāk, ar tas, mm-hmm. kas notiek Krievijā, ar to, kas notiek Ukrainā, ar šīm lietām, es domāju, ka tas mums varētu būt mūsu aktuālāk lieta, ar ko mums varētu uztraukties, un īstenībā tāpat Eiropa ar Krieviju šobrīd, arī, ka mums ir prezidija, vai ne? Mm-hmm. Kas lai zina, ko cilvēki domā, tur kaut kādi trakie. Visur ir traki cilvēki, vai ne? Protams, es gribēju parunāt par priekšatu. Es kā jau es teicu, cilvēki lasa ziņas, skatās, kas notiek. Ļoti daudz tiek minēts islāmisti, šī ticība, šie cilvēki. Skaidrs, ka tie ir varbūt daži teroristi un kaut kādi grupējumi, bet cilvēkam vienkārši viņam veidojās priekšstats, ka tie ir visi. Nu, viņš asociē ar visiem. No jā. Un vai nevar būt tā, ka kādā brīdī, kad viņi arī brauc pie mums, un kad tad rodās šī konfrontācija kaut kāda, ka cilvēkam zemziņā ir iesēdies, ka viņi ir sliktie, lai gan viņi jau visi nav sliktie. Tas nozīmē, ka viens latvietis slepkav, ka mēs visi esam slepkavs. Nu, kaut kā tā. Es esmu bijis daudzās islāma valstīs, un man nav nekā slikta, ko pateikt par tām. Tāds miers, vai ne? Tiešām, man tur ir nu, liela, var teikt, kārtība un nu, tādas ētiskās normas. Tā kā tur nekā nevar vilkt paralēlus, bet nu, tiksim, terorismas un islāms, tas ir divas dažādas lietas, kas kādreiz var pārklāties kaut kādā mērā, bet... Nu, nevar vērtēt islāmu caur terorismu prizmu. Tas ir viens, bet otrs man visvairāk varbūt mulsina tas, ka nu, tieši tas laika nogrieznis, jo ka notikumi ir bijuši sen, bet nu, pēkšņi tagad viņi ir izdomājuši, ka notriepsies. Skaidrs, ka nu, nu, maskējoties aiz saukļa uzbrukums vārdu brīvībai,
nu, nevajag varbūt to eļu lietu ugunī. Nu, tas tiešām ir lieki publicēt praviešu Muhammeda karikatūras, manuprāt. Un, nu, tas nepiekā laba novest nevar. Un, un tā vārda brīvība, man liekas, nu, šajā gadījumā ir drusku pārprasta lieta. Bet, Bet kas tavuprāt tur ir par iegams tam visam? Tavuprāt, tā ir tā karikatūra? Nu, tie ir tavs subjektīvais viedoklis. Man liekas, ka tas ir vienkārši stulbums šādu karikatūru publicēt. Bet tas tomēr ir aizskarošs, ja to publicē kā karikatūru tajā žanrā, vai ne? Tieši tā. Mm-hmm. Jā, bet nu, tās... priekš kam? Nu jā, tas ir... Boj, es pieskāršos vēl vienai tēmai, bet arī līdzīgi, ka tādai karikatūrai. Un kādreiz man liekas, kāpēc mēs Latvijā arī rādam kaut kādus brendus, ja? Ka mēs runājam par, teiksim, tādu karikatūru, tad, teiksim, mums kā ugunzīme, ja? Mm-hmm. Kur arī bija spēcīgākais mm-hmm. brends vāciešiem tajā. Jā. Kad laikā, ja, mēs viņu tikai uzskatām, ka tas ir simbols, nu, latviešu. Bet tā latviešiem ir spēka zīme. Nu jā, bet varbūt mums nevajadzēja viņu lietot uz āru zemēm, jo citiem tas ir aizvainojuši. Saprot? Tas ir atkal kaut kāds joks, ne joks, bet tā ir empātija pret citiem kaut kādā veidā, kad domā, ja mums ir šausmīgi daudz skaistas zīmes, ko mēs varam lietot. Jā, bet tā ir viena no lielajām spēka zīmēm, un tas nozīmē, ka tev no kaut kā jāatsakās. Tas nozīmē, ka tu atsakies dzīvojot 4 gadu laikos nevienu gadu laiku. Nu, es tā ļoti vienkārši saku. Jā. Tas ir, nu, tā ir ļoti interesanta tēma, principā par to varētu viens parunāt. Viens, nu, Raits to vislabāk izjūt, jo tu tik ilgi ceļo, un, es domāju, iepazīt arī tās kultūras, un ka katra kultūra to savu suverenitāti sargā. Man tas ir tas, ko tu aizskar. Ir kaut kas tik dārgs, ko mēs negribam atdot. Tieši tā. Mm-hmm. Bet mēs esam tik atšķirīgi ar to savu dārgumu lādīti, un mēs tomēr pārāk maz viens par otru zinām, lai mēs automātiski uzminētu, ka tu to uztver pilnīgi savādāk, piemēram, ar pretējo, vai ne? Arī divi cilvēki var paskatīties uz vienu krāsu, un katrs saskatīs kaut ko savu. Bet tas tolerējošais attieksmes veids, uz ko, piemēram, es vismaz ceru, ka mēs nebūtu tik kategoriski, un tā kā neizvirzīt, ka mans ir labāks nekā tavs. Pirms tu iepazīsti, neesi kategorisks, bet tam vajag laiku un uzmanību. Un ja pasauli valda nauda, biznesa interesi, tad tādai laiks uzmanībai un kultūrai drusciņi pietrūkst parasti. Un, bet tā ir tā empātija vai līdzjūtība citiem cilvēkiem, mm-hmm. kad jūt līdz, ka, teiksim, tā karaktura, tas ir, nu, varbūt citiem tas varbūt liekas smieklīgi, bet citam tas ir tāds aizvainojums, kad vispār, nu, priekškam tas jādara. Mm-hmm. Un nevis tikai dažiem, bet drīzāk var teikt, ka tā ir vienkārši elementāra provokācija. Mm-hmm. Un nav skaidrs ar kādu mērķi. Jā. Mm-hmm. Ja, nu, pirmie, kā atcerties, tie bija Dāņi. Un tad tas pēcgūdienas tam visam bija viņu karogu dedzināšanas, bija nemieri, bija uzbrukumi cilvēkiem, bija Dānija uzbrukumi musulmaņiem, tur atkal bija eiropiešiem. Nu, tas viss, tas kamols tā vēlās. Mm-hmm. Un šis franču žurnāls satīrs, viņš jau ir, nu, tā kā... Lēja to ugunī klāt eļu, tā kā apmēram, bet tur jau... pārblicējot. Jā. Tu pats pateici vienu jocīgu lietu, teiksim, teiksim, Dāņi un tad eiropieši, un tad tā. Bet tas cilvēks, kas tagad ir dzīvojis, tas muslims vai tas islamiets, vai zinu, kā mēs viņu caucam, kad viņš jau ir dzīvojis tāpat kā krievs Latvijā, viņš ir īsmā latviets. Viņš ir dāns, kad viņš dzīvo, viņš ir arī ir eiropiets. Viņš ir dabūjis savu pavalstniecību un tā tālāk. Viņš jau te dzīvo, viņam mums jau visiem ir kaut kādā veidā nedaudz ir jāmainās, lai arī, mm-hmm. nu, lai tie cilvēki var iejusties Eiropā. Mm-hmm. Iedzīvoties, būt kopā, jā. Labi, tāds un viņiem arī jāmainās kaut kādā veidā, man liekas. Tur jau tā laikam tad pretrunīgā. Jā. Par to mainīšanos, mēs runājam par islāma valstīm, tu esi daudz bijis. Tur noteikti tās pārmaiņas, viņi arī kļūst eiropeiskāk un saprotošāk pret mums, savukārt, nu, arī otrādāk. Un tu jau to redzi ceļojot. To miedarbību starp kaimiņu valstīm, starp kaimiņu kultūrām. Tas kaut kā... Tavs novērojums. Grūti pateikt patiesībā, vai... Es domāju, ka viņi tomēr dzīvo tajā savā pasaulē, un visi tur ir savi likumi, ko viņi ir ievēro. Vai islāmam tāpēc būtu jāmainās kaut kā, es nezinu. Nu, to es tā nejūtu gan, ka, tieksim, nu, tagad... Mm-hmm. Ko mēs varam no šī visa mācīties, kas šobrīd notiek? Piemēram, aizbraucot uz valsts, kurā ir savu likumu, un ja es tos respektēju, tad tur nav konflikta.
Bet ja es sāku apstrīdēt un tā kā pamazināt to lomu, kādi ir šiem likumiem, kas ir gadsimtiem ilgi tomēr veidot, vai ne? Tas nozīmē, ka es jau piesaku cīņu, ka tas ir kaut kas, ko es varu nerespektēt. Mm-hmm. Jo man liekas, nekad nav konflikta situācijas, ka cilvēki aizbrauc inteliģenti iepazīt to valsti. Zin, viņi nevar iet ar savu baznīcas grāmatu tajā baznīcā, kur ir jālasa tā baznīcas grāmata. Nē, tieši tā. Un mēs sagaidām to pašu arī pretī, bet tur kaut kur nav tā komunikācija tādā līmenī, nu, lai mēs vienkārši pirms mēs dodamies pie kāda ciemos vai padzīvot, ja, lai mēs apzinātos to spēles noteikumus. Labi. Man viens, teiksim, nav mēģinājis pievērst islāmu. Jā. Nec Sudānā, nec Pakistānā, nec kur. Viņi neuzspiež. Tieši tā. Labi, aizņem reklāmas pauzītē. Noslēgsim vēl šo tēmu pēc reklāmas pauzes, kā arī vēl parunāsim par tēmas tā kā atvasinājumu, tālāk par ceļošanu parunāsim arī vēl. Tas ir ceļotājs numur viens, būs interesanti. Tiksimies pēc reklāmas pauzes, cienījamies skatītāji. Zin, kā tas staigā tur. Labvakar, skatītāji, esam atpakaļ no reklāmas pauzītes un turpinām iesākt to tēmu pirmajā daļā par notikumiem Parīzē. Un tad mēs tādu rezumē taisījām šai tēmai, ko mēs no tā varam mācīties. Un tas jau, ko teica Aina, man patika, nu, mācīties saprast to otru, nebūt pārākam, aizbraucot, teiksim, tām pašām islāma valstīm, necelt viņus zemāk par sevi, būt ar viņiem. Nu, kas vēl būtu tāds fundamentālākais, kas būtu jāzina? Un ko mēs varam mācīties? Es domāju, ka tas ir visiem kopā, tad vienkārši jāizskata, jādomā to līdzjūtību kaut kādā veidā, kad, nu, nevajag pielikt vienu cilvēku klāt pie visu. Un es varu ieteikt pat vienu fantastisku filmu par rasismu un par diskrimināciju, saucās Crash. Tas bija, man liekas, es nezinu, kaut kāds 6-7 gadu vecs filmu, kur vinēja Oskar. Fantastisks filmu par šādā diskriminācijas lietā. Un ko mēs redzam viens otrā kā cilvēks, vai tas ir cilvēks, vai tas ir latvietis, vai tas ir islāms vai vienalga ko. Jo uzreiz ir kaut kādas domas, tu redzi cilvēku, viņam ir turbīna, es nezinu, kā viņš saucās, vai ne? Turbīns, laikam, nebija īstais vārds, vai bija. Domas saprati. Bet idejiski, jā, tad uzreiz citiem cilvēkiem jau ir negatīvas domas par to cilvēku. Sevišķi šīs dienās, kad ir teroristi un tā tālāk, tas jau neko nenozīmē īstenībā, vai ne? Mm-hmm. Un tas, ko es teicu, ka tas piekšķirts veidojās. Maldīgs, nepareizs. Mm-hmm. Labi. Un vēl man maza doma likās svarīgi, ko tu pats, man liekas, pateici, ka ir cilvēki, kas ir fanātiķi, ja psihopāti, kas ir visās valstīs. Un ja tas saturs ir saistīts ar reliģiju, ar kaut kā tādu pārliecību vai politiku, kas arī kļūst kā reliģija reizēm dažiem cilvēkiem, tad tur parādās tā bīstamība. Bet pārējais, kas attiecās uz kaut kādu tautu kultūru vai tādu ļoti senu pamatu, kas notur šo tautu, tur, man liekas, mēs nevaram izturēties tā, ka mēs ieliekam vienu cilvēku, piemēram, un pasakam kaut ko vispārīgu par to. Mm-hmm. Jā, paldies. Un galvenais, vajag mācīties, bet nevajag mācīt citus dzīvot. Arī ļoti labi atziņa. Paldies. Un vēl, vēl kādu, ka birs tārā. Nu, es to skatos uz Ainu, es reiz domāju, jā, un šitiem cilvēkiem dusmas problēmas, viņiem jāiet pie terapētiem runātiem, vai ne? Tiksim galā ar dusmām. Jā, tie galā ar dusmām. Cilvēku mīlestību vinnēs. Tieši tā. Vai ne? Forši, prieks dzirdēt. Nākamā tēma ir, nu mīļa tēma un forša tēma, uz viņas tuvākā, tā ir Aitim par ceļošanu. Un ir tāda aptauja pētījums un tāds... Pamparamparam, kur tu man te palika. Neatkarīgā rītavīzē ir raksts par to, ka Latvijas iedzīvotāji ceļo arvien vairāk, biežāk un tālāk. Tas tā kā ir pozitīvi, nozīmē, ka mums dzīve ir uzlabojusies, dzīves līmenis ceļās uz augšu. Mēs varam vairāk atļauties, vairāk katru mēnesi atlikt to naudiņu, lai kaut kur aizbraukt, vismaz reizi gadā. Tā reāli praksē notiek, tu arī redzi to, pieauguma līkni iet uz augšu. Nu, laikam jau iet, protams. Tad, kad bija tas krīzes brīdis, tad vispār turisms, nu... Tad vienam pašam bija jābrauc. Nokrita diezgan smagi, protams, viss apgrozījums, bet nu, tagad, jā, es domāju, ka arvien. Un tas ir labi. Mm-hmm. Es Alžu esmu teicis, ka ceļošana, manuprāt, ir vienīgā atbalstāmā atkarība. Jo tā ir atkarība. Mm-hmm. Daļai? Īstenībā jā, var piekrist. Patiešām. Man pašam viņu piemīt, to es arī jūtu. Es zinu, ieteiksim, nu, kādu laiku neesmu braucis un ir bijuši brīži, ka, teiksim, nu, es gadu nekur nebraucu. Ja,
Pilnīgi tāds... Tas dīdīties saka. Jā, tā kā gribas tomēr kaut kur aizbraukt. Cik interesanti. Nu, un to atzīst arī tiešām arī daudz klientu. Nu, ka, nu, vismaz reizi gadā, nu, bet tad ir jāsavācās un jāsakrāj naudiņas un jāaizbrauc ir. Tas ir labi. Forši, kā izvēlēties ceļojumu, lai varētu ceļot droši? Nu, teiksim, tev varam uzdot bieži jautājumu par kādiem karstiem punktiem pasaulē, kas ir nemazums. Un uz turien arī cilvēki brauc atpūsties un brauc skatīties gan kultūras piemnieks, gan kultūru baudīt, bet ja tur ir karstie punkti. Tev uzdot jautājumu, nu, vai tur būs droši, kas tur būs, kā būs? Kā tu atbūt šiem jautājumiem parasti? Bāsties tiešām karstos punktos, nu, varbūt, ka nevajag gluži to adrenalīnu ķert, nu, bet... Tas jau, protams, ir zināms, nu, kur tad ir tie karstie punkti, un, un tieši uz tiem karstiem punktiem mēs jau arī nebraucam. Ja, tiksim, mēs braucam uz Pakistānu, tad varbūt, nu, nu mēs nebāžamies iekšā tieši Afganistānas pierobežā, varbūt. Ja es braucu uz Sudānu, tad mēs nebraucam uz Dienvidu Sudānas pierobežu vai Darfūras provinci, jo visur citur ir droši, viss ir kārtībā. Nu, tādā ziņā, un, nu, baidies... vilka mežā, nē, ja, nu, mazums, varbūt te uz Blaumaņa ielas mēs ar lāstak varam norauties drīzāk nekā, nu, aizbraucot uz kaut kādu svešu zemi, par kuru stāsta, ka tur lūk, nu, mēs jau redzam tikai tās sliktās ziņas. Neviens jau mums nerakst, ka tajā vai citā valstī, ka tur tagad ir, nu, ziniet, tur ir baigi forši, droši, uzplaukums. Tur baigais progress, uzplaukums. Mēs jau dabonam tikai kaut kur kaut kas ir noticis, ja. Nu, tāpat kā ar to Franciju tagad, nu, tā ikdienā mēs varbūt tik daudz pa Franciju arī nelasam, ja, par, nezinu, franču virtuvi vai... Vai tas, kas notiek? Īstumē, nu, absolūti taisnība, tas ir, tu spildi pateist to, ko raksta mēdī lielākoties, un arī ļoti bieži arī mums šeit sanāk runāt par to, jo par to raksta mēdī, un tās negatīvās lietas ir. Un tas ir forši, ka tu esi atnācis ciemos un pateicis pozitīvo. No otras puses paskatījies. Kā jūs paši izvērtējat? Nu, Elmār, tu arī jūs, tu brauc kaut kur apstīties pasauli, paceļot, tu arī to ainu gaņauk aizbrauc kaut kur. Bet ne bieži kā jūs izvērtējat? Nu, ir droši, nav droši. Paļaujoties uz saviem pleciem vai uz profesionāļiem, uz kompānijām, kas piedāvā ceļojumus? Es domāju, ka drusiņi kaut kādas lietas jāizpēt un jāskatās, un tu pat nezinu, es biju pēdējo reizi, kas biju kad es biju Ēģiptē, bija arī tieši dienu pirms, es biju Kairā, dienu pirms vispār mierīgi un skaisti, un forši nākamā dienā revolūcija sākās, nu, pēdējā kaut kādas saskarsmes un tā tālāk, nu, droši, nedroši, bet gribās būt drošā vietā, es domāju, tur, kur ir, bet arī baidās, ja tajā pašā laikā, kad tu Rīgi jau arī skaitās diezgan nedroša vieta daudziem, nu, mums ir diezgan slikts presa bijis par turizmu Latvijā, kad nedroši ir daudziem cilvēkiem Rīgā. Par krāpniecībām, par uzbrukumiem, jā. Jā, šitā te, bet, nu, es arī neesmu to piedzīvojis, šeit dzīvoju Rīgā 22 gadus staigā pa pilsētu un tā tālāk, un liekas diezgan droši īstenībā, vai ne? Man liekas, tieši tas pats ir, vienkārši jābūt, ir jāzina, kur tu brauc un kā tu brauc. Nu, Jorkās vienreiz bija brauc iekšā ar mašīnu, iebrauc New Yorks pilsētā, brauc, un nebija tā GPS un visādi šitādies tajā laikā es brauc. Pēkšņi esmu Harlemā tajā laikā, un es domāju, ak, kungs, es tur esmu sieva, bērnu mašīnā, es domāju, šausmas, es nezinu, kur es brauc, un vienkārši tā, vai Floridā brauc, un visur ir zīmes pat rakstīt, neapstājieties un pie svešiem cilvēkiem nevariet logas vaļā un visādi šitādas lietas, jo, nu, tad ir, laikam, arī, ka tur esam kaut kas jāpaklaus. Tu jau redz par to Rīgu, kad staigā droši vien arī nevazājies 12. Pa Maskačku. Nu, nē. Jā. Nu, jā. Nestāpties pa tumšajiem kaktiem. Kurā vietā? Bet tur jau tas turists, jau viņš jau nezin, ka viņš ir Maskačkā. Viņš staigā. Tur jau tā lieta. Viņš jau staigā domā. Uz centrā. Viņš tur aizdomājās, staigā. Jā, jā, ko kā būve. Skatās uz katedrālēm vēl kaut ko pa parku. Kāds ir tas vidējais latviešu turists, kas brauc atpūsties? Mēs turist... tagad pa Eiropu, nu, kas braukā pa Eiropu. Nu, īstenībā pa Eiropu tagad var teikt, ka tomēr diezgan daudz arī, nu, ir iespējas ceļot individuāli, vai ne? Tagad mums ir
internets, ja tev bišķiņi ir, tā teikt, funktieris, nu, tu pats jau var sakārtot. Vairāk tiešām cilvēku, tā kā tev virsrakstā, ceļo ar biežāk un tālāk. Tur, kur ir grūtāk pašam sakārtot, tur tad arī izvēlās braucienas grupā vairāk. Protams, ka brauc joprojām arī uz Eiropu un tā, bet nu, tiešām tā tendence ir nu, uz eksotiskākām zemēm. Bet es gribu teikt, ka turists, nu, turists ir ļoti mainījies. Un, uz kura pusi? Nolaikam kaut kādu nu, atskaits punktu, ar ko salīdzināt. Ir, teiksim tā, turists mainās nemitīgi. Es vadu grupas no 96. Gadas, tā kā laiks ir ilgs. Un sākumā bija tā, ka nu, tikko tās robežas pavērās, tad visi brauca degošām acīm. Tiešām beidzot es redzēšu to, nu, vienalga, kas arī nebūtu, Venēcija, Roma, vēl kaut kas. Nu, pēc tam pamazām jau bija tā, ka tu vari parādīt cilvēkam daļieb ko. Un saka, jā, nu, īstenībā, tas ir forši, tas ir smuki, jā, bet... Tā kā atēties tikai no tā. Mais kariņš netīrs viesnīcā ir, jā. Un, nu, teiksim tā, vecās Eiropas turisti, viņi ļoti labi zina, ko tieši viņi ir nopirkuši. Kas ir iekļauts ceļojuma cenā, kas viņā nav iekļauts. Mums vienu brīdi bija tāda tendence cilvēks, ka viņš ir krājis visu gadu to naudu, un beidzot viņš ir aizbraucis kaut kur, tad viņam liekas, ka viņš ir nopircis visu. Ka viņam ceļojumā ir iekļauts viss. Un viņš jūtas ļoti izbrīnīts, ka kaut kas, nu, teiksim, nenotiek, nu. Tu esi iecerēm. Jā, jā, tu parādi, nu, redz, šis nav iekļauts ceļojuma cenā, jā. Un, nu tā, bet nu tagad es teikšu, ka cilvēki tomēr ir kļuvuši, nu, miermīlīgā. Jā, viņi nu jau sāk, nu jau ir sapratuši, kas ir iekļauts, kas nav, tā pieredze ir augusi. Un latvieši tiešām ir lieli ceļotāji, kas priecē. Teiksim, nu, lietuviešus es neesmu saticis ļoti daudz pasaules plašajos ceļos. Tad jau igauņi ceļo vairāk nekā lietuviešus, teikt. Un latvieši tiešām ir, mēs esam tik maza nācija, bet mēs esam... Kustīgi. Mēs esam lieli ceļotāji. Žiperi, kā saka. Bet tur arī nevarēja būt tas, ka teiksim, mūsu teiksim, reisi iet tur, kur iet latvieši un krievtautieši. Un ir reisi, kur iet vairāk uz turienu, un tad katrai valstī ir savu... Teiksim, mīļākie maršruti. Jā. Mīļākie maršruti. Nu, teiksim, aizbrauc uz Ēģiptu, Turciju. Nu, tur, tur ir, skaidrs, ko tu tur satiksi. Tas nenozīmē, ka tas ir teiksim, tajā zonā, tur būs latvieši, krievi, francūži, bet tu pabrauc vēl dažus simt kilometri tālāk, un pēkšņi tur ir angļi, vācieši un... Nē? Varbūt, no, teiksim, lietvieši brauc kaut kur? Es domāju, ka nē, tomēr tā pasaule, nu, ir gana maza. Nu, nav tā, ka viņa ir ļoti liela. un, nu, un gal galā mēs braucam, nu, var teikt, gandrīz visur. Nu, es nezinu, varbūt... Nu, teiksim, tie kūrorti vai ne, tāpat Ēģipte vai Turcija, nu, protams, jā, nu, ir varbūt viena daļa ļauža, kas brauc uz turien, tas ir cits varbūt produkts, tie, kam patīk gulēt pie jūras un sauļoties un neko nedarīt, un, nu, nu, tā, varbūt tiešām, nu, manā gadījumā, ja, braucot ar impro, tie tomēr ir, nu, tādas vairāk izziņas ceļojumi, jā, nevis tikai atpūta. Tikai laiskošanās. Šajā neatkarīgā rīta avīzes rakstā ir tā, nu, ka visvairāk latvieši izvēlās sauli jūru. Un komforts kļūst svarīgāks par cenu. Tā varētu būt? Iespējams. Ja? Kā viņi te raksta. Un komforts viens no tiem arī, teiksim, ir mēt lidojumu, ka vairāk izvēlās lidot nekā ar autobusiem braukt. Un tarp lidošana ir tā, ka nu, mēs jau zinām, ka noteikti apkārt. Un līdmašīnas tiek notrēktas, viņas nokrīt un vēl kaut kas. Tā ir savā ziņā tā drošība. Nu, nav... nu, man liekas, ka autoavārijās ir daudz vairāk upuri nekā avijā. Liekas, ka līdmašīna ir viena no drošākām lietām, ar ko ceļot. Kā tu ēnu uz drošību raugies ceļiem laikā? Nu, teiksim, izvēlēties autobusu, lidmašīnu, kur es braukur dzīvo. Es jau atzinos, ka es varbūt gribētu vairāk ceļot, nekā man tas dzīvē sanāk, bet es saskatu pēc būtības, ka tajā ir tāda vēlme pārkāp pār savai komforta robežai.
Un katrs cilvēks meklēs savu ceļu, kā tiktai pāri. Un ceļošana ir viens no tādiem legāliem iemesliem, kā raicek. Vienmēr kaut kāds risks tajā pastāv. Pirmkārt, tu riskē, ka tev jāielaiž ir cita atmosfēra sevī, cita kultūra. Daudzas neprognozējumas lietas, kaut arī tas būtu droši atstrādāts teorētiskā līmenī. Bet ceļojums ir, tu dodies ceļā. Tas ceļš vien jau tev var sagādāt pārsteigumus. Un ja tev ir sagādāti pārsteigumi tavā tajā gaidu paketē, tad esi gatavs viņiem. Un tas iedod to kaifu par to, kad nav vairs tā kā ikdienā, ka tu jau zino punktu A uz punktu B uz punktu C. Tu dodies ceļā, tad ļaujies tam un nekasies par netīriem aizskariem. Jā. Un tad pazūd tā jēga, ja? Jo varbūt tu visu mūžu mājās kasies par kaut ko, ka tev zābaks nav tur nolikts vai par ko. Mazliet tu spēlēsim etpīri par šito tēmu. Jo kādreiz vienkārši aizskar, ka cilvēki dodas ceļā, lai atpūstos, bet viņi sāk kasīties. Un tad tā izrādās viņa drošā komfortzona, kur tev vajag arī 1000 kilometru attālumā no mājām turpināt savu veco attieksmi pret lietām. Tad tu esi turpat, nevajag tērēt naudu tad un braukt tur un kasīties. Ne tā tieši jau māc. Jā. Kasamies man bailes aizies pie kaimiņu kasies. Man liekas, ka... Tiešā. Jā. Uj, jā. Uj. Izelpo. Bet tā doma, nu tā īsā doma bija tāda, vai ne? Ļauties tam piedzīvojumam, priekam un pieņemt arī tādas riska situācijas, kad vienmēr no tā tu var iepazīt arī sevi, kā tu reaģē tādās situācijās, kas nav bijis tavā galvā, kā reaģē citi cilvēki un nepazaudēt pēc būtības to pamat ideju, kāpēc tu eji ceļā. Vai tu beidz no ikdienas, ja tu gribi izzināt, iepazīt, paplašināt savu uztveres zonu, vai ne? Tur ir daudz labas lietas ielikt iekšā. Jo pa muzejiem vairs, man liekas, Rait, neviens viennozīmīgi neskrien. Ka tas ir arī noiets etapa, ka sākumā mēs bijām tādi teicamnieki. Aizbraucam ceļojumā un tad ir obligātā vai ne tā programma. Teksīts, es biju šeit, bet ko es kā cilvēks no tā guvu? Tad to mēs izslimojam un tagad nāk modē, ka cilvēki izvēlās savas programmas. Viņi paņem varbūt kaut ko, ko piedāvā tā drošība nu, no firmas. Un tad tu var arī papētīt, ko tu gribi individuāli, mazliet tā tu. Izjust kolorītu, pasēdēt, pavērot cilvēks, nu tā baudot, nevis tikai kā pionieru nometnē skriet grupā. Es no tiem laikiem atceros, ka grupā brauc, nu tā kā pionieru nometnē, gids pa priekšu, viņš saka, paskatāmies pa labi, paskatāmies pa kreisi, un tu tā, Tagad tā vairs nav, es zinu. Tā Japāņi dara visās valstīs. Jā, vēl jau projām. Tas nav mainījies. Nekas nav mainījies. Bet es šodien biju vienā konferencē, kas bija ļoti interesanti, bija par latviešiem un kas bija diaspora. Un kad vajag latviešu un nu, pa visu pasauli, kā mēs mēģinām savienoties. Un turizma, īstenībā, ko es uzzināju, kad ir šausmīgi daudz turizma veidu, mēs jau uzreiz domājam par es nezinu, par redzēšanu kaut kādā šitām lietām, makšķerēšanu turizmu, medību turizmu, ēšanas turizmu, teiksim, gatavošanas turizms, ir medicīniskais turizms, arī. Ir šausmīgi kultūras turizms, visādi turizmi, cilvēki, kas ir baigi interesanti, ir, kad ne jau tu brauc arī, teiksim, nu labi, kā es kā ēdienas cilvēks varētu aizbraukt uz Parīzi, varētu vienkārši braukt uz vienu ēdienu tūru, vai ne? Meklēt kaut ko, tas ir arī pieliec kaut ko vēl klāt, vai ne? Tas ir šausmīgi interesanti, ka tu vēl vienu tēmu pieliec klāt. Teiksim, makšķirnieki brauc, nu, viņi makšķirēs. Jā, nu, vakariem ir Gunds Vēsts ciemos, viņš ir aizraujās to, viņš brauc visām pasaules malām, eksotiskām vietām un ķer gan... Vai ne? Krokodīļus, gan haizīvis, nu... Tā ir arī viens no tiem. Un tad ir viens šāvien, iznāk vairāk izaķi. Un tā ir cita pievienotā vērtība, tā es kā saka, tāds kopums. Un ko, mēs lēnām to, ja mēs finišam, es vēl gribēju pat operu parunāt. Tiksim līdz operai? Operai tiksim, tāpēc mēs to, ja mēs lēnām uz finišu pusi, kā jūs teicu. Nu, diskusija liela, un es nezinu, vai cik viņa ir svarīga un cik ir nozīmīga, bet nu, interesanti. Un tas viss sākās arī Twitteros, kur bijusī politiķa Linda Bumeri izteicās, ka nu, kā tad tā, ka nu, uz operu nevajadzētu iet džinsos vai tādās ielas drēbēs, ka tomēr uz operu jāiet, ir jābūt kaut etiķetē. Tas ir uzvalks, smokings, tomēr nu, zolīdi. Kā jums šķiet? Nu, uz operu var iet? Aiziet džinsos, varbūt džaketītē, varbūt kreklā, vai tomēr jābūt ir etiķetē, kādai viņai jābūt?
Par to mēs daudz esam runājuši arī žurnālos, un kā tas jautājums vecs kā pasauli, vai vispār mēs jūtam robežu. Man jau liekas, ka inteliģents cilvēks jūt robežu. Viņam pašam pirmkārt, viņam man ir labāka sajūta, ka es zinu. Ja es dodos uz sporta nodarbībām, tad tas ir kaut kas viens. Ja es eju uz operu, tad tie ir citi svētki ar citu pacilātību, jo konteksti mainās, ja viss saplūst pilnīgi vienā. Nu, tad parādās tā rutīna, ka ne pa ko vairs nav interesi, ne uz ko vairs nav jāiespringst. Mm-hmm. Es domāju, vienmēr ir tika forši, ka tu iespringst, ka tu zini, es iešu tur, tur būs tāda cilvēka, es piemērojos. Tas patiesībā sasaucās ar to tēmu, ko mēs runājām, vai ne? Mēs tā kā piemērojamies dažādām situācijām un dzīve paliek krāsaināk. Tās džinsas ir tik mīļas, bet viņas neraudās, ja viņas pagulēs tajā vakarā mierīgi plauktiņā un tiks izkustināts, piemēram, uzvalka bikses ar baltu kreklu. Nu, Ilmar smēt. Vai nav džekiem arī tāds sajūt, kad uzpucējās ar baltu kreklu, uzreiz ir tāds... Sveini, vai ne? Nē, es domāju, ka es tev piekrītu. Es vienkārši domāju, ka... Es domāju, ka tā ir viena forša lieta, tas ir labs jautājums, bet tas nav tikai opera, tās ir bēres, tas ir baznīca, tas ir teātris. Arī, ja, kad īstenībā, kur ir palikusi tā kultūra, kad cilvēki saģērbjās un speciāli reāli uzvalk savu labāko, kas ir uz cienīgām lietām. Tāpat bēres, baznīcas un opera un tā tālāk. Kas man liekas forša, un es sapratu vienkārši, ko es gribēju teikt, ir, kad klausies, ko tu teici, es domāju, daudz gadus esmu bijis cienīgā vecumā, bet ko es gribēju teikt ir, es atceros, ka man pat bija tāds anarhizms pret šiem noteikumiem. Jā, kad es domāju, pēc kam man jāiet un jāizskatās tā kā viņi, es labi jūtos, teiksim. Tas protestants tā kā, ne? Jā. Un es domāju, ka daudz varbūt arī domāju, pēc kam. Pagaudu, es eju tur skatīties foršu mūziku, es maksāju par biļeti, man es varu iekājas. Daru kā gribu. Es daru kā gribu. Varē? Bet tie, kas zina, kur ir saģērbušies un kur ir gājuši un baudīt un vēl aizgājuši, teiksim, paēst vakariņas pirms vai pēc vai kādu vīnglāzi iedzēruši un tā tālāk, tad tāds skaists kulturāls pasākums, ka ir forši, ka tas saģērbi. Nu jā. Es teiktu, ka es arī ietiksim, es aizēju uz to operu. Man pat būtu diezgan nepatīkami blakām sēž kāds džinsos. Mēs te duraciņi sapucējušies, vai ne, bet atnāk tānis džinsos. Tānis uzreiz. Tas tānis jau tāds jūdzīgs. Varbūt, ka nemaz nelaiž iekšā operā, ja tu esi džinsos atnācis. Te bija tāds viedoklis, un tam arī, ka nelaiž iekšā. Vai nelaiž iekšā, vai tas ir tāds vienkārši. Bet tad varbūt ir tas, ka tas dress kauts īsimā nav agrāk. Esmu bijis restorānā kaut kur, es nācos, kurā valstī, Francijā, man liekas, man nebija žaketa. Un neielaida. Es esmu dzirdējis, ka filmās ir. Neielaida, bet viņi pateica, ka šādi nevar, šitādā veidā nevar, un piedāvāja man žaketa. Oh. Labs, man nebija līdz tajā mirklī, un reāli viņiem bija arī manā izmērā. Nē, bet tas ir forši. Tas dresskots varbūt viņš ir, kā mēs sakam, latviešu valodā dresskots. Ja pat restorāni ir tādi, kur tev laiž noteiktā dresskodā, ja? Las Vegas sapiņa. Tas nekas, ka tu esi slavenība, tev nav, tu neesi atbilstoši dresskodam. Paldies. Un viss? Jā. Ļoti normāli. Tas tā kā kādreiz bija ļoti svēts likums, kas tiek, manuprāt, ievērots, kad slavenie režisori jaunajiem aktieriem nekad neatļāv uz skatuves nākt ar ielas apaviem. Jā. Es to nezināju. Oi! Es to piedzīvoju, man bija kādreiz tāda laba sadarbība ar Nacionālo teātra Janušāns taisīja izrādi, jo laik man griežos, un man paņēma kā maz meiteni tur mazā lomiņā. Un es sēžu zālē tumsā, un viņš saka, kur tas meitēns ir? Lai nāk šurp, un es saku, es nevaru kāpt uz skatuves, jo man nav maiņas apava. Šeit, o! Kā es tagad padīžājos? O, te ir viens jauns cilvēks, kas zina Mikuls. Šitā nav tāds. Tas ir nerakstīts likums. Mēs neesam pietiekam svarīgi tev, Jāni. Viņai nav mājas apava kā, jā. Man drīz būs kaut kāds dreskots presklam jātais, ne? Tad tu mums pateiks, un tad mēs ņemsim to vērā, vai ne? Jā, viela pārdomā. Nu, kurās ņēt, redz, kā mēs pa diskusiju, kas ir bijusi jau mūžs sens ilgi, mēs te interesanti parunājam, tas man patika forši. Bet secinājums viens tāds, ka tomēr vajag dzīvi izdēļot, un nevajag būt visam tādā vienā monotonā līnijā, saistībā ar apģērbiem un vispārējo, ka var izvēlēties.
Saprotams, abi tie viedokļi ir saprotami. Teiksim, nu, tā gribas protestēt un tā, bet kaut es iegūsti, kaut kā vairāk tajā konservatīvajā pusē. Nu, vai tad grūti to vienu vakaru saņemties un uzvilkt to žaketīti vai smokingu, kam tāds ir? Vai ne? Vai uzvalciņu? Jā. Tu ir tādas iespējas arī stilizēt. Es domāju, viena lieta ir tāds ļoti strikts dreskots, bet otra lieta ir, ka cilvēki, kas ir radoši, var ļoti pieturēties, izrādot cieņu, nu, bet nu, ir daži tādi atribūti, kas neiederās tajā kontekstā. Nu, tie būtu vienkārši jāiemācās. Nu jā, un es biju arī kāzās, kur es cilvēki ir nākuši kāzās, tēkrekļos un nu, krūtos, teiksim, firmā. Nu labi, jā, tur. Tēkreklos. Toča Cabana un Chanel. Redzams. Jā, bet es arī mēr tā paskatos. Tad nu... kaut kāds fotogrāfijas, bet īsti šis baigi interesantās lietas īstenībā, vai ne? Un arī, zin, kas vēl ir par šito te dreskodiem, ir arī personāls, kas apstrādā, kas ir īstenībā, ja mēs runājam par presu klubu, fotogrāfi, žurnālisti un tā tālāk, viņiem arī būtu jāievēro dreskodu, kur viņi iet pasākumos. Jā. Kas ir ļoti svarīgi. Un tikko, tā kaimiņš te bija noķēris un žurnālistu saimā uz... Kas tas bija pasākuma? Ai, aizmirs. Nu, bija. Jā. Viņš aiziet, teiksim, saimā, varbūt viss tur uzvalkos, un viņš atnāk džinsinos tiekreklā ar savu rakstumu. Lietu un vai ne? Vienozīm. Tas arī nav kontekstā. Jā. Tas ir tād... Katram ir jāzina savu vietu. Tava vieta, jā. Katram savu vietu jāzina. Nu ko? Kādu reizi jau var nepaspēt pārģērties. Tagad tā zīme tik ātri ritu, vai ne? Un nu, attaisnojums ir ātrs pasākums. Attaisnojums var daudz un dažāds atrast. Jā, bet man attaisnojums, ka mums jābēr šī saruna, tas kraidījuma laiks ir izskanējis. Tā kā teikšu jums liels paldies, lai viss izdodās jūs radošajos darbos, ceļojumos un tā tālāk. Paldies. Paldies, skatītāji. Un neko, mēs šodien beidzam, mēs tiekamies rītdien citā sastāvā ar citām sarunām, citām tēmām. Paldies, atā! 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 Kāpēc mēs runājamies tikai?